pakļauties skaistajām meitenēm augšā, lai labāk varu redzēt. Vai, aiziet! Paldies, Andrija un Rācēnā, vai viņa otro kvalifikācijas ievinācija ir uz seks meitenes. Mēs jums nedaudz pievienosimies. Tā, nākamais, kas mums šobrīd ir trasē, ir Ervīns Ērglis ar BV324. Otrais viņa iebrauciens, tas nozīmē, ka pēc šī brauciena viņam atliks tikai gaidīt savu rezultātu. Un arī sagriežās. Bet tikai gandrīz vietā viņa tomēr ir diezgan slapja. Nu, malāc, striktīgi labi, viņam ir padevies šis otrais iebrauciens.